Skatieties uz mani, smaidiet, mājiet ar roku. Es negribēju teikt, lai nāk mēs. Jā! Es gribēju teikt, lai tu kā pirmajā. Savāksim, jā? Davai, ejam pie viņiem. Davai, ejam visu aiziet. Ārē pie viņiem. Tie tur čilo kaut ko. Neviens netālu. Es saņem būtu pie laivas klāt un pie krastā. Kā jums iet, lai jums viss labi? A tā ir rums. Kafiju nevēlaties? Ārēm, lai kādā viņi ir. Kafiju negribiet! Pagaid, kas tur vēstu kālu? Eju! Kas ir? Kur Roma ir? Eju! Kur Roma? Nezinu. Kur nav! Ar kie Romi? Eju! Kur ir Roma? Nezinu! Ņemēt āri! Ņem āri, viss! Pagaid, nezinu! Grābiet! Ev! Airi! Ev! Airi tev atstāt! Nāču! Nāču! Ev! Soliņ paņemšu! Paņemšu! Nē! Nevaru paņemt! Kas tu dzirdi? Pagā cilvēki! Kas cilvēkiem ir? Šito mēs ceram pārējie viskārt mums jāizvēt! Nāc pie manis! Guli, guli, dod ēri uz muguri. Guli uz muguri. Jā, davai ņem viņu uz ēru. Tā, tur palik viens dēlīts. Kuris ņem? Kur Romčiks ir? Kur Roma? Ejam, turi, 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 turi. Turi mūs. Ej no ūdens. Kur ir Roma? Tur viens soliņš ir. Soliņš tur ir. Kur ir Roma? Viņš ir priekšā vai aiz muguras palikt? Muguras spirits. Kas bija tas, kas mēs ķiverdu? No Roma tas arī bija. Kam nav vesti? Bija vesti. Bija, viena nebija. Viss labi? Roma, Roma, Roma. Вот там и нормально, приютно. Ну, уже ещё без этой краски там не видно, но же я как-то не видно. Ой, Рома, и так. Ир? Ой, как руки, блядь, все. Камера, скатался прежде. Посмотрю камеру, все нормально? Все, хорошо.
Ты как? Нормально, все нормально. Очень холодно, но нормально. Ну я такой весь горячий, рука чуть моя подбита. Смотри в камеру, рассказывай это все. Ну все по кайфу, ребята, ну что, что я могу? Рома! Рома, ты чего тут делаешь? Ты уже утонул. Мы уже тебя похоронили. Да, Дейли из Турбивенского курса.